lai uzņēmēja domāšanu attīstītu no mazotnes, arvien vairāk skolēnu piedalās jauno uzņēmēju programmās. Bērni dibina mācību uzņēmumus, aprēķina nodokļus, dod atskaites, paši ražo, bet peļņu sadala. Daži bērni 4 mēnešu laikā nopelnījuši vairāk nekā 100 latus. Citi skolēni savukārt raksta biznesa pasakas. Šodien noskaidroti labākie uzņēmēji no pamatskola audzēkņu vidus. Pasakai par gaisa nodokli. Autors ir 2. 8. Klases skolnieces, un viņas raksta, ka reiz sensenos laikos, kad uz pasaules vēl nebija tik daudz ļaunuma kā šobrīd, dzīvoja visļaunākais nodoklis uz pasaules gaisa nodoklis. Viena no pasakas varonēm ir arī ļaunā pamāte inflācija. Rakstīt biznesa pasakas bērni aicināti, lai attīstītu uzņēmēju domāšanu. Laura Karīna uzrakstījusi pasaku par sarkangalvīti, kas pārdeva pīrādziņus. Veikalā bija dārga pīrādziņa, tad viņi izdomāja, ka viņa varētu pati svaigus un garšīgus pīrādziņus cept. Un tad viņa savā mājas pagalmā viņas tirgoja un pa zakrāto naudiņu nopirka sev velosipēdu. Tās ir tās biznesa pasakas, kuras ir pamats nākošajam biznesa plānam. Šis ir 20. Gads, kad skolēni nevien plāno kā, bet arī dibina savus mācību uzņēmumus. Tas tiek reģistrēts un darbojas ar reālu naudu, reāli ražo un to pieskata pieaugušiem. Skolotāji secinājuši, ka bērniem grūtākais bieži vien izrādās darbs komandā. Ir jāpielāgojās, ir jāizveido dažādu komandu, viens, kurš ir perfekts dokumentos, viens, kurš spēja reklamēt, viens, kurš spēja uzstāties, runāt. Nu, šīs ir dažādās prasmes. Es ražoju aksesuārus meitenēm un sievietēm. Es dzīvoju Gulbenē, un tur ir tā tikai veikalos, un es ar to, ka man ir lētākas cenas, un ar to spēju konkurēt. Es apgleznoju krūzītes visādiem svētkiem. Šeit ir Valentīna dienas, un viena no jaunā gada Ziemassvētkiem ir palikusi. Mēs ražojam koka dēlīšus, rakstām lietuvētājus un arī dzintaru kociņus. Mēs ražojam finieru kastītes, tējas kastītes. Un patiesībā mums diezgan veiksmīgi ir veicies visos tirdziņos. Mēs esam nopelnījuši aptuveni pie 50 latiem, tā ir tīrā peļņa. Vidējā jauno uzņēmēju peļņa svārstās ap 20 latiem 4 mēnešu laikā, taču dažiem izdevies nopelnīt pat vairāk nekā 100 latus. Žūrī par labākajām atzinus meitenes, 3 adītājas no Iecavas, otrajā vietā ierindojas ekskursiju vadītājas no Garozes, bet trešo vietu pamatskola audzēkņu grupā ieņēmuši ozolkoka dēlīšu ražotāji. Līdz šim, ko mēs esam apskatījuši, ir ļoti dažas interesantas lietas sevī, kas parādās, kas nāk no tāda vecuma jauniešiem. Un tad mēs skatāmies arī spēju, teiksim, izklāstīt savu domu, pamatot savu ideju. Latvijā darbojas 500 mācību uzņēmumi. Pieaugušie cer, ka pabeidzot skolu, šie jaunieši iegūtās prasmes atcerēsies un dibinās reālus uzņēmumus. Zandozola Baloda, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.